Šeit Druvienas pagastā Pērles Baltāmāja bijusi pienotava sēka vairākus gadus tā līdz galam nevienam nebija vajadzīga. Līdz to pamanīja cilvēki, kuri sajūta aicinājumu šo vietu atjaunot. Un nu, pavisam drīz šeit tiks atvērts cilvēka jaunvedes un veseluma centrs. Nācās bieži braukt garām šim te lielajiem krustojumam, ko sauc par Pērli. Jānoskatās visu laiku uz to, ka Latvija vienkārši grūst un ka vietas zūd un ka vietas tiek pamestas. Un tad tāds no sirds tāds aicinājums, nu paga, bet kā mēs varam savādāk, kā mēs varētu īstenībā to pārvērst kaut kur par pozitīvo. Es sazinājos ar īpašniekiem un noskaidroju, vai viņiem ir vispār kādas vēlmes šeit vai vīzijas un beigās sapratām, ka nē un piedāvāju, nu tad īstenībā jūs varētu arī mums uzdāvināt šo māju. Mums ir lūk šāda ideja, šāda apkārtnē ar kopīgu redzējumu par to, ka lauki īstenībā var celties, par to, ka cilvēki var atgriezties laukos. Īpašums tika uzdāvināts biedrībai Rezonance, kura pie atjaunošanas darbiem strādā jau 2 gadus. Pamazām mēs esam iztīrījuši visu veco, kas te ir bijis ļoti slāņiem, vienkārši kultūras slāņi, kas nav tīrīti. Sagatavojot, atsedzot visu, kas ir nepieciešams remontiem. Mēs gribam nomainīt viņai jumtu, pamat vienkārši cepuri, skursteņus, lai ēka ir pasargāta no tālākas erozijas, no laikapstākļa ietekmes. Un pēc tam pamazām atjaunot iekštelpas un virzīties tālāk. Pirms 2 gadiem Pērlē no galvaspilsētas ieradās arī Elza, kura šobrīd tur dzīvo pastāvīgi. Tās vērtības, kas ir šeit, ir vairāk man atbilstošas un gribas radīt telpu, kurā šeit uz vietas laukos ir iespējas, kas varbūt ir atrodamas pilsētā, bet viņām vajadzētu arī iemājot šajā pusē. Baltajā mājā radoši darboties aicināts tiksi katrs, lai vadītu meistarklases, organizētu nometnes pasākumus vai vienkārši dzīvotu un veltītu laiku sev. Mājā iekšā baltā istaba. Kur ir iekšā viedas bibliotēka, apvienot kopā ar kafejnīcu, ar semināru zāli, ar meistarklašu zonu, daudzfunkcionāls komplekss. Augšā ir darbnīca, kurā var notikt daudz un dažādas radošas nodarbes dažādās mākslas formās. Augšā ir rezidences, istabiņas tiem, kas nāk kā brīvprātīgie, darboties uz kādu pārejas laiku, kamēr viņš, teiksim, atrod savu vietiņu vai iezemējās vai izpaužās vai vienkārši uz kādu projektu laiku. Un vēl otrajā pusē, kur bija kādreizējis veikals pēdējā versijā, tur mums ir šobrīd vēl atklātā zona. Tur var būt kāds uzņēmējdarbības forma vai darbnīca vai noliktam vai mantu apmaiņas punkts vai kaut kas tamlīdzīgs. Tā telpa vēl šobrīd mums ir atstāta atvērtībai. Savukārt pieguļošajā teritorijā ir sajieta laukums jeb brīvdabas attīstības zona, kur tiks organizēti festivāli un citas brīvdabas aktivitātes. Ideja radīt arī kupolmājiņu, kas simbolizētu Pērli. Tā kā māju mēs esam ieguvuši bez maksas principā, tad tā doma arī tāda, ka viņa ir atvērta visiem. Kaut kādā ziņā ir jāuztur arī pati telpa, līdz ar to ir ziedojumi un labas gribas ieguldījumi, lai šo visu celtu un uzturētu. Lai arī ēkas atjaunošanas darbi prasīs ilgāku laiku, Baltās mājas atzimšanas svētki tiks svinēti jau augusta beigās. Ramons Zariņ, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.